Vienotība pārvērt tieslietu ministrijai, ka tā kavē jautājumu par kriminālu lietas to materiālu pieejamību. Sakat, lūdzu, kāds šai steigai varētu būt iemesls? Iemesls tikai politisks. Tā lūga, ko publicēja žurnāls ir, kas arī ir tādas ziņas iet, ka arī Meroni tur tā teikt stāv pie naudas lādes. Bet nu, vai tā ir vai nav, tās ir tikai runas. Viņi jau sāka kā priekšvēlēšanu kampaņu pagājušajā gadā jūlijā, atceraties, jā, ar lielu pompu. Slēdzieni par piedāvātajiem risinājumu, ka publiskot krimināla lietas materiāls no 13 organizācijām, 13 deva slēdzieni, visas iedeva negatīvu. Sākot ar ģenerāla prokuratūru, ar knābu, ar tiesību sargu, ar tieslietu ministriju, visi pēc kārtas iedeva negatīvu. Bet nu, vienotībai jau tiesiskums neinteresē, viņiem ir politiskās intereses, un tad viņiem raksturīgi. Ja ir viņu intereses, tad ir jāievēro visas tiesības, jā, tā skaitā cilvēki. Ja tas neattiec uz viņu interesēm, tad cilvēku tiesības ir tukša skaņa, kā padomju savienībā. Konstitūcijā rakstīts viens, praksē ir pilnīgi kaut kas cits.